Tā. Mēs tagad taisām čibrieku miglu. Vai cik šitāds katliņš? Katliņš? Nē, katliņš bļodiņi. Būt svarīgi. Tā. Viena glāze. Kur man glāzes ir? Kur man glāzes? O, ir tik glāze. Tā. Es mainam. Oktoklāba un kliešu milt bezmaksas ar Eiropas Savienības atbalstu. Būs čibrieki ar Eiropas Savienības atbalstu. Viņi vienkārši omietēt, viņi te neēt tos milts, viņi vienkārši man te dod ideju un tam līdzīgi. Tam līdzīgi. Man te tā. Viņi nopļūšu līdz manīm. Man nav nekāda aizpratuma šitāds milts esmu. Nē, esmu lepnis, kas saka. Tā, paņemam glāzu ūdens. Mēram glāzu ūdens, tik daudz. Jā, tik daudz. Tieši 200 gram ūdens. Tā, 200 gram ūdens. 200 gram ūdens. Un ja pietrūks, pieliksim vēl pieliksim iekšā. Tā, kurkums. Kurkums. Nu, kaut kāds. Nu, šit nē, tā pišķi. Daudz nē. Ļoti maz. Pirkstpusi dzeltens. Nekas. Nekas. Pirkstpusi dzeltens. Tā. Tas ir kurkums. Man pēdējās sāls. Teicu, šķiptiņas sāls, tas par maz ir. Tev ir, lai redzētu tik daudz. Nu, tas par nekas nav. Dziet, nekas nav. Tik daudz sāls. Tas sāls. Sāls man beidzās. Jā, vakar sāls. Tā, sāls man vairāk nav. Eļļa. Eļļa. Tā, bišķi pilējam eļļu. Nu, tā vai. Tā, neredzēsim šādu visu. Nu, tā. Pietiks eļļa. Eļļa. Arī bišķi pilēt eļļu. Tā. Un pietiks eļļa. Tā, pipari. Pipari. Ah, bišķi nebri. Pipari. Ēc gribēt. Viss tā. Ok. Vienkārši pipari. Tā. Tas ir visi. Ah, vēl sarkano pipars un pipari. Ah, bišķi. Bet bišķi, ļoti bišķi īstenībā. Tā, mēs taisam šito pasākumu vaļā. Un izberam, pagaidām tur bija, kaut kā ir, milt vēl ir, tā kā beram veselu kilogramu milt. Tā, man redzēt karotu kaut kādu, cerams, ka tīri. O, tīri karotu. Un mēs vienkārši smagās, ka nepietiks ūdens. Es smagās paši puskilu, es paši puskilu tam taisu. Jā, šeit būs paši puskilu tam. Vēl otru glāzu uzmanīgi. Bet es uzsēju paši šķidu. Tā, tas ir paši puskilu tam. Paši puskilu tam. Jā, es paši puskilu tam taisu glāzu ūdens. Ok. Tad jau grib, paņemsim. Es nevien varētu ar puskilgram uzstāt. Īsmēs par puskilgram uzstāsīšu. Puskilgram, nepiešu visu. Puskilgram, pilnīgi pietiks. Puskilgram, mīklu. Puskilgrams. Man satēsīt gaļa. 200 gram ar sīpoliem. Ļoti normāli mīklu. Okei, te ir normāli. Var mīcīt arī iekšā te spainīti katliņā. Un kādu vainu. Un tā mīklu sataisās. Un šo mīklu vienkārši, nu, tā pamīcīt vienkārši. Ja piņas negribēt uzreiz. Jā. Īstībā te diezgan daudz čibrieks nāk. Pūs kilogramus tas ir. Varētu otrs pausiet otru. Ai, uzreizīsim otru arī. Nemanīs pēc sāles vairs nav. Nē, neteicīsim. Tik daudz būs labi. Pēc tam, ka gribēsies vēl, uztaisīšu. Tie, es to mīklu iepriekš uztaisīju kādu kilogramu uztaisīju. Kas trīs dienas ēdu. Pūs kilogramus mīklu.
glāze, pilnīgi pietika. Pilnīgi pietika. Un tad sanāk te šeit puskilograms, tas sanāk šeit 700 gramu mīklu. Par ūdeni ieskaitot vienkārši. 500 gramu ūdens, un tad teikt 700 gramu mīklu. Ok. Un tā mīkla izstās. Tā mīkla izstās. Ok. Un viņu vienkārši paņemam. Paņemam vienkārši trauku, bļodu, ieliekam bļodā. Es nelikšu katliņu, izmazgāšu. Ieliekam bļodā šitā. Un paņemam maisiņu kaut kādu tīrāku. Liekot jau. Un vienkārši paliekam maisiņu klāt. Un piespiešam klāt. Tā. Lai viņa neapgalst. Jā. Un ieliekam ledskapī uz 10 stundām, nu uz 6 pietiek, pietiek arī uz 4, bet nu īstenībā es vakarā uz taisīšu, es būtu 6 stundām, pēc 6 stundām es cepšu čepriekus, vakarā uz taisīšu. Tas bija viss.